sarežģīta situācija, jo es saņemu bumbu un ar sajūtu, ka šitais spēlētājs ir priekš mani un man ir tikai iespējas starp viņa kājām. Un es to biju arī izdarījis un tādu vieglu sitienu izdarīju. Bet netrapīju bišku, gribu, ka biljārds uzspēlēt, bet netrapīju, nu tas ir futbola kvalitātes, bet pēc tam guvu savus vārtus. Andrej, man patīk, ka tu saki, ka uztaisīji vieglu sitienu. Man tas nelikās vieglas sitienas, man likās diezgan spēcīgs, bet nu atceroties golu pret Melicas Staļ, tad es zinu, kas ir normālais sitienas. Tieši tā. Labi, un pēdējais jautājums un beidzam sarunu vēlreiz par tevi. Tu baigi tiešām forši runā par taktiku, tu runā vairāk, manuprāt, jau kā līderis. Šobrīd varam teikt, ka šis gads, pagājušais gads ir kaut kāds tās transformācijas gads, ka tu 4 gadus neizlaidi nevienu spēli, 50. Spēle šodien, bet principā, tu esi laikam vienīgs laikam, bet esi vienīgais izlases futbolists, kurš šo gadu laikā nav izlaidis nevienu maču. Vecums nāk klāt, pieredze, Lodzas Vidzev, milzīgs klubs ar lielu fanu bāzi, kas arī noteikti dotu gan pārliecību, gan kaut kādu atbildības sajūtu un tā tālāk. Un šobrīd tu esi gatavs, varbūt, nu ne tā, ka vakar nebija un šodien esi līderis, bet jau ieiet tajā fāzē, ka tu esi viens no komandas nu, mužikiem, večiem, kuri nosaka toni ģertuvē, kuri ir tiesīgi dot padomus citiem un būt līderim. Vēl ir kur augt. Tas ir diezgan 100% vēl ir kur augt. Mums ir arī ģertuvai cilvēki, kuri rada, ka viņi ir līderi, nevis vai viņi spēlē vai ne, bet viņi rada, ka viņi ir tādi, pie kuram cilvēki iet. Un man nav tāda vēlme būt vienam, un lai visi par mani runāja, vai visi tur teica, ka, tam Andrejs kaut kur runā un tā tālāk. Nē, es cenšos radīt ar savu spēli, ar savu pašadevi, ka es esmu šeit, es gribu būt, es negribu vienkārši spēlēt šeit izlasē. Tas nav mans, protams, katrs spēlētājs grib spēlēt izlasē, tas ir normāli. Tas ir mērķis būt izlasē, spēlēt izlasē viskārtībā. Par 50 vai izdarīt tur 150 spēlēt izlasē, tas ir varbūt kaut kādi tāds mērķis. Bet man ir, jā, varbūt tas ir netīcami vai varbūt par kaut ko lielu runu, bet nu, patiešām ir gribēju ar saviem kolēģiem, arī ar puikiem tur ģertuvē, kuri tagad ir vai vēl būs, svinēt lielas uzvaras. Un ne tikai būt šeit un runāt par laukumiem vai runāt, kāpēc mēs zaudējām un runāt, kāpēc ir tā un tā un tā. Man ir savs mērķis kaut ko sasniegt ar izlasi. Kaut ko tas nav tikai būt celīga, piemēram. Tas ir daudz lielāks. Es gribu svinēt ar saviem kolēģiem, draugiem, ģertuvē, kad mēs kļuviesim tur Eiropa turnīru. Tas varētu viss būt. Un man ir tāda pašadeve, man ir tāds fokus. Un tāpēc es no katra spēlētāja šajā izlase gaidu arī to pašu, lai viņi brauktu šo izlasi, nevis tur paspēlēt viens, divi kontaktus un tā tālāk, bet atdot visu, lai iegūtu manu mērķi. Es nezinu, par ko viņi tur, kādas mērķis viņam ir, bet mans mērķis ir tāds. Un es gribu, lai to būtu, vai tas būtu tāda līmenī, vai tāda standarta, kādu standartu es tur savā galvā es izdomāju. Jā, izdomāju, jo nu, mums ir kvalitātes, mums ir cilvēki, kuri var spēlēt ar bumbu, kuri var spēlēt futbolu. Es gribu arī uzspēlēt jauno stadionu. Es nezinu, kā viņš būs, bet savā futbola karjerā es vēl gribu uzspēlēt varbūt savu 150 vai, nu nē, 150 vai ne, bet 100 spēlē jaunā stadionā. Līdzjūtēju, ar svinēt kaut ko ar līdzjūtējiem to. Un tas viss ir mani mērķi, un jā, un es ticu tam. Es ļoti priecājos dzirdēt no tevis tādu pārliecību, mums laiks ir beidzies. Es tiešām novēlu, lai viss, par ko tu runā, piepildās, un paldies tev par šī vakara spēli un par golu. Paldies tev. Nav par ko.